Pirms 6 gadiem Madonā izveidotais Baby Box jeb glābējs līte ir kā apliecinājums šādas iespējas nepieciešamībai, jo, kā informē Madonas slimnīcas vadība, nu pat Madonas glābējs līte ievietota aptuveni 5 dienas veca meitenīte, vecumam atbilstošā svarā ar klātpieliktām drēbītēm un autiņbiksītēm. Šī jau 3. reize ir, kad mūsu Baby Boxā kopš 2012. Gada ir ielietots zīdainītis. Šlaik bērniņš ir statusā, kad viņam tiek atbilstoši šiem te projektiem par glābēju silīti. Atbildīgie institūcijas, arī kā bāriņties, tur iesaistīti gatavo adopcijas procesam. Bērniņš pagaidām pie mums ir, un ar bērniņu viss ir kārtībā, viņš ir vesels un ēd un pieņemās svarā. Šobrīd valsts policijai jānoskaidro, vai bērniņš nav cietis no vardarbības un vai nav ticis nozagts. Būtiski, ka bioloģiskajiem vecākiem pirms adopcijas periodā, kas ilgst no 2 nedēļām līdz 6 mēnešiem, vēl ir iespēja bērnu atgūt. 3 dzīvības jau tagad ir 6 gadu laikā, kas ir glābtas faktiski, ja, kuras varēja atrast varbūt vai neatrast vispār vai atrast kaut kur atkritumos. Nu, tas jebkurā gadījumā atmaksājās, par to jāsaka paldies Avenu fondam, kurš šo ir finansējis šo te un arī idejas autoriem mūsu pašu novada domē, kas šo arī loloja šo te, jeb šo cerību izauklēja un tā ir īstenota. Kad mēs to lietu organizējām, nekad necerēja, ka Madonā vispār kāds bērniņš varētu būt atstāts, bet šī pieredze, ka pat tādās mazās pilsētās kā Madonā, kur visi visus pazīst, kur arī redzēt, nu, mums pašiem nu, līdzcilvēkiem ir šādas te problēmas, kad cilvēki ir izmisumā un kad atstāja bērniņu uz glābēju silītē, tas tikai pierāda šī projekta veiksmi. Ka tas bija jādara toreiz. Kaus ar madoniešu uz Baby Box izveidu un arī notikušo jāraugās ar sapratni. Tā ir iespēja krīzes situācijā nonākušai mātei anonīmi pieņemt lēmumu atteikties no jaundzimušā, nenodarot postu bērna veselībai vai dzīvībai. Tas ir tādas divējādas sajūtas. No vienas puses ļoti žēl, kad mātei nebija iespēja nu, parūpēties par to bērniņu, bet no otras puses man ir prieks, kad tā dzīvība ir izglābta un kad tas bērniņš nav atstāts kaut kur, es nezinu, kādā, es atmanējos, miskastē vai kaut kā tā. Un par to ir vislielākais prieks. Tur nevienu nevar vainot, jo tā pati ideja ir tāda, ka ir šādām situācijām ir risinājums, kur tiek izglābta dzīvība, nemeklējot vainīgos un nevienu nenosodot. Un tas ir pilnīgi anonīms, tur netiek ne dzītas pēdas, nekas netiek filmēts ar slēptām kamerām vai uzņemts. Vienkārši ir signāls no šīs te silītes, ko mēs saņemam, un ir ļoti brīvi ir šis risinājums pieejams. Atgādināsim, ka kopš 2009. Gada Latvijā izveidotas 8 glābēju silītes, kurās kopumā līdz šim atstāti 45 bērni. Pašlaik glābēju silītes ir Rīgā, Ventspilī, Liepājā, Valmierā, Rēzeknē, Daugavpilī, Jelgavā un Madonā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.